Nevairs viena diena, bet viena nakts dota Saeimas deputātiem, lai iepazītos ar apjomīgo budžeta likumprojektu un iesniegtu savus priekšlikumus. Saeima šodien pēc garām debatēm paudusi atbalstu valdības sagatavotajam nākamā gada valsts budžeta projektam, pār to nobalsojuši 59 pret 30 deputāti. Opozīcija pārmeta valdošajiem kolēģiem necieņu un augstprātību budžeta apspriešanas procesā un solās nopietni gatavoties fināla lasījumam. Vairāk no Saeimas ziņo Odita Krenberga. Gaidāms, ka pret šo budžetu opozīcijas kritika būs ievērojami spēcīgāka nekā iepriekšējā saimā, jo jau tagad jaunpienācēja partijas demonstrēja, ka ir noskaņotas ļoti aktīvi iebilst pret valdības piedāvāto naudas sadalījumu. Tas bija jūtams jau no pirmajām debatēm tikai par projektu nodošanu apspriešanai saimas komisijām. Kad es uzdevu klātesošam ministram Reiram jautājumu, cik viņa prāt ilgs laiks būtu nepieciešams, lai iepazītos ar šo te, ar šo budžeta paketi un varētu pieņemt izsvērtus un atbildīgus lēmumus. Finanšu ministrs atbildēja, ka tam nepieciešams no 15 līdz 20 minūtēm. Vai kāds var pateikt kundzītei Dagdā, kāds būs tas minimums, ko veselības aprūpes jomā viņi varēs saņemt? Tā vietā, lai kā nākas iepazītos ar to, ko nozīmē neskaidri formulētās budžeta sādājas, opozīcija esot atlicināta tikai viena nakts priekšlikuma iesniegšanai. Tas īstenībā, manuprāt, ir izdarīts mākslīgi, lai neļautu tiešām opozīcijas deputātiem iejaukties valsts politikas izveidošanas procesā. Arī šodien, kad projekta tālāk virzība apsprieda budžeta komisijā, reģionāļu pārstāvim bija dotas tikai 5 minūtes izklāstam, tāpēc viņš apsprieda vispār pamet. Kritiku saņēma arī valdības nespēja skaidri pamatot tēriņus, kas īsti ir budžeta portfelī. Piemēram, esot aizdomas, ka nauda neparedzētiem gadījumiem tiek tērēta nevis cūku mērim vai plūdiem, bet vienkārši dažādiem citiem mērķiem. Iespējams, ka ministrijas jau ir sagatavojušas savu vēlmju sarakstu Ziemassvētku vecītim. Tomēr jāatceras, ka ministru kabinets nav Ziemassvētku vecītis, kurš 23. decembra sēdē piepildīs ministriju vēlmes, bet gan izpildvara, kurai ir atbildīgi jārīkojas ar nodokļu maksātāju naudu. Premjera Laimdota Straujuma aicinot Saeimu balsot par budžetu sacīja, ka ar godu to stāda priekšā parlamentam, lai gan saprot, ka visas vēlmes apmierināt nevarēs. Šis ir sociālās un nacionālās drošības budžets. Budžeta projekts ir izstrādāts maksimāli pēc pašreizējām valsts iespējām tā, lai katrs Latvijas iedzīvotājs būtu ieguvējis. Tas ir izstrādāts tā, lai valsts darbības organisms būtu rīcīgs, spējīgs un efektīvs. Projekts paredz, ka nākamgada salīdzinājumā ar šo izdevumi palielināsies par 283,3 miljoniem eiro. Samazināsies iedzīvotāju ienākuma nodoklis, pieaugs iemaksas otrajā pensiju līmenī, minimālā alga no 320 uz 360 eiro un labklājības nozare saņems par 68,6 miljoniem vairāk. Finanšu ministrs norādīja, ka ikvienai pašvaldībai nākamgad nebūšot mazāks finansējums kā šogad. Un aicinot balsot, norādīja, ka daudziem budžeta sagatavošana ir bijusi debija šajā jomā. Šis ir pirmais budžets premjerministrei Straujums kundzei, šis ir pirmais budžets Saeimas priekšsēdētājai Mūrnieces kundzei, šis ir pirmais budžets budžeta komisijas vadītājiem Šadurska kungam un arī mans budžets. Un tāpēc es varu apliecināt, ka šis ir labākais budžets, kādu šī brīža apstākļos ir iespējams sagatavot. Par 59 pret 30 atturas nav, likuma projekts pirmajā lasījumā ir atbalstīts. Priekšlikumi gala lasījumam deputātiem jāpagūst iesniegt rīt līdz pulksteni 10:00 no rīta. Odita Krenberga, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.